Re! Viss ēters ir te! Anna Dobele, Latvijas nacionālā kontingenta kapelāne, virsleitnante, ved mūs rādīt savu darba vietu, nelielo dievnamu, kas ierīkots militārās bāzes galvenā ceļa malā. Viegli sasniedzams un tajā pašā laikā neuzkrītošs, kā paši kapelāni, kam visas misijas laikā veicams delikāts un ļoti svarīgs uzdevums. Šeit ir tāds diezgan patumšs. Tad šī ir vieta, kur dažādi konfesiju kapelāni vada savus svētbrīžus. Tad priekšā ir dažādi karodziņi, kur ir principā visi, no kurām valstīm ir kapelāns. Un tad mums ir savu kārtību, kad, kurš, ko dar. Tāpat arī mēs visi sanākam kopā tikties, lai pārunātu kaut kādas lietas. Anna pat ir metodiste un sadzīvo zem viena jumta ar katoļu un luterāņu kolēģiem. Kapela armijas bāzēs nav paredzēta vienai konkrētai konfesijai, bet tad mēs cenšamies atrast tādu zelta vidusceļu, lai tad ik viens varētu nākt, būt šeit, būt klusumā, gan skatīties uz kaut kādiem saviem simboliem, kas viņiem ir tuvāki kā cilvēkam, un būt tādā varbūt iekšējā klusumā, meditācijā vai vienkārši pārdomās. Kapelāna darbs, kā saka Anna, ir nevis sēdēt pie galda un pieņemt apmeklētājus, bet būt tuvu karavīriem. Kapelāns pieejams 24/7, un manuprāt, tas arī ir svarīgi, kad tikai nenosprauc savu konkrētu laiku no tikiem līdz tikiem, tad es esmu pieejams, bet kad mēs kā kapelāni tad ejam pie karavīra un arī esam viņiem blakus, kaut vai vienkāršākā sarunā, bet ka mēs ne tikai kaut kā ierobežojam sevi, bet arī esam radoši tādā ziņā. Kas karavīriem ir uz sirds, kad viņi ir misijā? Manuprāt, viss aktuālākais ir tas, lai mājās viss ir kārtībā. Jo, ja tev mājās viss ir kārtībā, tad arī šeit tev ir mierīga sirds. Tev nav jādomā, kā tad tu spēji varbūt atrisināt kaut kādas lietas, esot prom. Tad, kad nav misijā, Anna ir mācītāja Latvijas apvienotās metodistu baznīcas Rīgas pirmajā draudzē. Un piedāvājam doties uz Kosovu uztvērus kā labu skolu sev un arī savai garīgajai praksei. Kapelas pagalmā ir zvans, ko ieskandina atgādinot par svētbrīžiem. No šeienes ikdienu var dzirdēt arī, kā aiz bāzes robežām 5 reizes dienā ar minareta dziedājumiem savus ticīgos pulcina Kosovas mošejas. Un, kā sacīja Anna, katram vajadzīgs sava apstāšanās un pabūšana iekšējā klusumā zemē, kas daudz ir cietusi un kur piedošanai vajadzēs vēl daudz laika. Ina Strazdiņa, Ingus Daudziņš, Latvijas televīzija no Kosovas.